Labvakar! Daudz radošo industriju pārstāvi šoruden ir īpaši aizņemti. Un kā nu ne, oktobrs Latvijā ir pasludināts par dizaina mēnesi. Kādi ir labākie latviešu veikumi un kuri ir spicākie Latvijas dizaineri, par to tūlīt nākamajā sižetā. Pagājušās nedēļas nogalē tika pasniegtas gada balvas dizainā vairākās kategorijās. Ļoti radoši dizaineri bija piegājuši darbiem kategorijā otrā iespēja. Stikla pudeles pārveidots par augļu traukiem, galdiņi izveidoti no mūzikas instrumentiem, veciem zābakiem vai caurulēm, krēsli no plasmasas pudelēm, lampas no teikanām un CD diskiem, no slēpēm izveidoti pakaramie, lāpsta pārveidota par pulksteni. Par labāko darbu konkursā otrā iespēja tika sumināta māksliniece Ināra Gauja kopā ar dombiedriem. Viņi izveidojuši apģērbu kolekciju no second-hand drēbēm un drēbju pakaramos. Pakaramais šis ir tapis no ūdens caurulēm, no krāniem, daudz krāniem un no riteņiem, dažādiem veciem mēbeļu riteņiem. Tas ir kaut kāds, es pat nezinu, bērnu ratu ritenis vai kā. Tirgus Latgalīte izcelsmes vieta. Kategorijā unikāls dizains pirmā vieta Ivetai Deģei par austām, linas šallēm un kaklasaitēm. Taču ievērības cienīgas bija arī kartona mēbeles, daudzfunkcionāls paklājs, kā arī lampa, kuru var redzēt seriālā Ugunsgrēks. Sarkanā lampa ir lampa ar nosaukumu Mīla vīla, kas patiesībā sevī nes informāciju Mīla vīla. Uzvarētāja kategorijā rūpnieciskais dizains Ieva Strasdiņa papīrlietu sērija Nothing Special. Pirmo gadu tika piešķirta arī balva nominācijā modes dizains. Uzvarēja Agnes Narņicka ar kolekciju Cipari. Kolekcija praktiska valkājiem un arī dizainiska. Kolekcijas galvenā nianse bija tieši detaļas, asimetrija un detaļas bija reizē funkcionāls un reizē kā dizaina elements. Žūrijas pārstāvis stāsta, ka pasauli pārpildīta ar jauniem produktiem, tādēļ jebkura priekšmeta ražošana ir milzīga konkurence. Šajā spēlē uzvar ne tikai radošākie prāti, bet gan tie, kuri prot spēlēt komandā. Tas ir neticami, taču izrādās ar lelēm spēlējas arī pieauguši cilvēki. Kolekcionāri tās krāj. Latvijā dzīvojošie šobrīd var gavilēt, jo Rīgā plūkojama unikāla leļu izstāde. Vesels 30 reizes par godu dzimumdieniņai Leļu muzejā Rīgā tika uzurēta slavena leļu māksliniece no Maskavas. Viņa uz Rīgu atvedusi 30 unikāls porcelāna skulptūru lelles. Katra citāda ar savu stilu un raksturu. Māksliniece iedvesmas mēs raugoties uz savu kaķu mīluļu krunkām, kā arī modes žurnālos. Я очень люблю модные журналы. Я смотрю их пачками. Lēles tapšanas process ir ļoti ilgs. Visus материалus māksliniece meklē pati. Предположим, у меня все есть, и мне нужно сделать только одну куклу. Я на нее потрачу 3-4 недели. Tas ir ļoti niķīgs materiāls, un ne katrs prot strādāt ar šādu materiālu. Tas jau vien, kas strādā porcelānā, tā jau ir augsta meistarība. Leļu nosaukumi zemenes ar cukuru, persiks, olīvas, skaistas bez gala šīs lēles, taču lētākā no tām maksā 1500 latus. Они все покупаются через галереи, они не продаются в магазинах. Это все в галереях искусства, галереях современного искусства или на выставках, или на салонах. Saša stāsta, ka viņai pašai ir sava stila recepte vienmēr būt rudmatei, un vēl jāievēro kāds mazs knifiņš. Низкий голос. Все, этого достаточно. Izstādē aplūkojums arī leļu mākslas fotogrāfijas, kuras darinājas mākslinieces dzīves draugs, jeb precīzāk draudzene, fotomākslinieca Jūlija. Dzimumdieniņā viņa savai otrai pusītei novēl. Я ее очень люблю как художника, я ее очень люблю как подругу. Она замечательная. Я хочу, чтобы у нее вокруг было очень много любви. Arī Saša pati sev vēl radoši iedvesmu un rimtu laika tecēju, kur vislabāk palīdz uzraudzīt vecmāmiņas dāvātais pulkstenīts. Laikrēži ir dzīves nepieciešamība. Izrādās ātri un ērti tos var pagatavot arī pats. Baiba no Raiskuma puses taisa pulksteņus, darina lampas un mājas pagalmā greb laivu. Raiskuma pusē, kur mīt radošā dvēsele, Baiba rasa, noskaidrojam, ka lēta pulksteņa mehānisms ir transformējams, un to var ievietot kartona mapē. Tad mape aplīmē ar krāsainiem cipariem un dekoratīviem elementiem. Lūk, pulkstenis mape gatavs. Mapes biezumiņš atļauj pulksteņa mehānismu tur iekšā mierīgi strādāt. Iespējama vēl kāda kombinācija. Pulksteni var uztaisīt arī no vienkāršas kastītes. Kastītē jāuztais caurumiņš, šajā gadījumā nebūs centrā. Kad mehānisms ievietots, kasti rot ar stikla bumbām. Pati Baiba šo darinājumu devē par brīva režīma pulksteni ar pielietojumu. Es domāju, ka šo pulksteni var izmantot arī kā kasti. Piepildīt ar fotogrāfijām vai
glabāt kādas citas mīļas lietas. Baibas mīļākās lietas ir lampas, kuras mākslinieckā būtne darina pati. Romantiskajā lauku interjerā gaismekļi ir it visur. Te iededz antīks gludeklis, te ar spūdzīšu virteni izgaismota pūra lāde. Baibas lampu dizains ir daudzveidīgs. Laiskas pulkas, sapņainas rotas un dažādu formu pašgatavotas papīra lampas, ar kurām gan esot jāpiecas prātīgi. Jāizmanto tikai energoekonomiskās lampas. Viņas neuzkarst, tikai tādas drīkst likt papīra apžūros. Turklāt ar lampām var spēlēt sava veida paslēpes. Dažas manas lampas aizsedz caurules, ūdensvada caurules vai elektrības vadus. Viena daļa no viņām tieši tādam nolūkam ir radītas. Savs pielietojums jau rasts arī laivai, pie kuras gatavošanas un izdaiļošanas roku pielikusi Baiba. Jaunajā laivā viļņus ceļot, Baiba izbauda sava roku darba augļus. Šoreiz tas viss. Nākamreiz skatītāji iecienītās pārvērtības. Tiekamies pēc nedēļas. Atā!